Mums kļūst zināms, ka tuvākajā laikā iespējams jaunedēļ varētu noslēgties kāds darījums. Tas ir ievērības cienīgs nevien vērtības dēļ, bet arī tāpēc, ka tas varētu iezīmēt beigas ilgajiem konfliktiem Ventspils tranzīta vidē. Runa ir par Ventspils naftas akciju pārdošanu. Pagaidām nav skaidrs, vai tas tiks pieļauts no valsts puses, ņemot vērā, ka darījumā iesaistītie uzņēmumi figurē Ventspils mērā Aivara Lemberga krimināla procesā. Plašāk Matijs Arnicāns. Nesaskaņām Ventspils tranzīta biznesmeņu starpā ir sena vēsture. Nosacīti jauns cēliens sākās pirms nepilniem 10 gadiem, kad Latvijā ieradās starptautiskā koncerna Vitol pārstāvi. Vitol izsolē nopirka valstī piederošās akcijas Ventspils naftā. Nu, Vitol uzaudzējis savu daļu uzņēmumā no trešdaļas līdz gandrīz pusei. Lielākā daļa pārējo akciju Ventspils naftā pieder īpašniekiem, kas Ventspils naftā ienāca pirms Vitol. Viņi savas akcijas pārvalda caur kompāniju Latvijas naftas tranzīts. Zem Ventspils naftas jumta slēpjas trīs lieli aktīvi. Viens no lielākajiem naftas produktu termināliem Baltijā – Ventspils nafta termināls, Latvijas-Krievijas kopuzņēmums Latros Trans, kam pieder naftas cauruļvads, pa kuru gan sen nafta vairs neplūst, un Latvijas kūģniecība, par kuru cīņa bijusi visredzamākā. Strīdi notika gan starp jaunajiem un vecajiem īpašniekiem, gan starp vecajiem savā starpā. Prokuratūra iecēla par apsūdzētā Ventspils mēra Aivara Lemberga ģimene iespējams piedurošās mantas pāraugu Rudolfu Meroni. Pieauga viņa ietekme un viņš regulāri nonāca domstarpībās ar citiem iesaistītajiem – Oļegu Stepānovu, Olofu Berķi, Igoru Skoku un Genādiju Ševcovu. Sabiedrības acīm redzamākā šo konfliktu izpausmes bija Ventbunkera biro ieņemšana ar apsardzes kompānijas rokām un neskaitām akcionāru sapulču sasaukšana visdažādākajās vietās, lai konkurenti nevarētu tajās piedalīties. 2010. Gadā viena sapulce pat noturēta mikroautobusā. Kompānija Vitol nestāvēja malā un nenoskatījās. Iegūs kontroli pār Latvijas kuģniecības menedžmentu, kuģniecības meitas kompānijas Anglijā tiesā sāka tiesvedību pret bijušajiem kuģniecības saimniekiem. Prasība Londonā skāra arī no pienākumiem atstādināto Ventspils mēru Aivaru Lembergu. Tiesai lūdz arestēt Lembergam it kā slēpti piederošu mantu 135 miljonu dolāru vērtībā. Pravās kādu laiku bija vērojams pieklusums, taču šogad jūlijā strīdiem tika pielikts punkts. Biržā bija lakonisks paziņojums, ka kuģniecība parakstījusi vairākus izlīguma līgumus, tajā skaitā ar bijušajiem valdes un padomus locekļiem. Nosacījumi ir konfidenciāli. No informācijas publiskajos reģistros var nojaust, ka piemēram pēdējā gada laikā Lemberga oponentam Stepānovam piederošās akcijas nonākušas Vitol grupas īpašumā. Bez miera bijušo strīdnieku starpā diez vai būtu iespējama Ventspils naftas akciju pārdošana. Šāda darījuma iespējamībai de facto guva apstiprinājumu no vairākiem avotiem. Iespējams, darījums noslēgsies šī mēneša laikā un izskan, ka tieši Vitol varētu iegūt Latvijas naftas tranzītam piederošās Ventspils naftas akcijas. Iespējamais darījums šonedēļ tika pieminēts Lemberga tiesas prāvā. Cietušā kompānijas Mantes pārstāvis informēja, ka Latvijas naftas tranzītam piederošās Ventspils naftas akcijas tiks pārdotas otrdien. Mantes advokāts lūdza tiesu steidzami šo jautājumu skatīt un uzlikt arestu vairākām akcijām, ko šis darījums skar. Akciju pārdošana var būtiski samazināt Latvijas naftas tranzīta aktīvu vērtību, ja darījuma summa būs zemāka par tirgus vērtību. Tad tiktu mazināt arī naftas tranzīta lielākā īpašnieka Ventbunkers vērtību. Un tad atklāts ir jautājums, ja tiesa nospriedīs, ka Lembergs ir viens no patiesajiem labumu guvējiem Ventbunkerā, vai būs manta, ko vajadzības gadījumā konfiscēt. Turklāt nav skaidrs, kādus ceļus aizceļos par Ventspils naftas akcijām iegūtā nauda. Tomēr tiesa šai lietai steidzamības kārtā nepievērsās, dodot pusēm laiku iepazīties. Piektdien, kad de facto uzzināja par šo iespējamo darījumu, ģenerāla prokuratūra nebija gatava šo jautājumu komentēt. Vienlaikus prokuratūra aicināja vērsties pie tiesas, jo tagad tieši tiesa ir atbildīga par tā saukto Lemberga kriminālu procesu. Nākamā tiesas sēde paredzēta pēc 2 nedēļām, proti tad, kad darījums jau var būt noslēdzies. Tiesā de facto atzīmēja, ka akciju pārdošana tiesai būtu jāvērtē. Tomēr jāatzīmē, ka Latvijas naftas tranzītam piederošās Ventspils naftas akcijas nav arestētas. Tās bija arestētas īsu brīdi, bet tagad aresti skar tikai Ventbunkera akcijas un arī tikai tās, kas iespējams pieder Lembergam. No otras puses arestētās mantas pārvaldniekam Meronī, kurš turklāt vada Ventbunkera un Latvijas naftas tranzīta padomes, ir pienākums sniegt skaidrojumus par savu rīcību. Puses ir tuvu, lai panāktu vienošanos, bet joprojām vairākas problēmas nepieciešams atrisināt.
To nevar droši apgalvot, bet tas nav neiespējami, ka izšķirošais izrāviens notiks nākamnedēļ, jo pozīcijas ir ciešas. Sarunas turpinās draudzīgā atmosfērā. Puses runā par kopējo vienošanos tiesu lietās, kompāniju savstarpējo sadarbību un tehniskām lietām divu naftas terminālu sadarbībā. Ir komerciāli liederīgi atrisināt šīs problēmas, kurām bija jāpievēršas jau pirms 10 vai 20 gadiem. Ja vienošanās tiks panākta, tā aptvers visas šodien zināmās problēmas. Īsa saruna izvērtās ar citu iesaistīto. Par LNT akciju pārdošanu. Mums vienkārši informācija, ka nākamā nedēļa varētu noslēgties tas darījums. Vai jūs varētu kaut kā pakomentēt? Nē, man nav tādas informācijas, ka nākamā nedēļa varētu noslēgties kāds darījums. Cik es zinu, ka nepārdod LNT. Tikai LNT netiek pārdot. Es ļoti atvainojos, ka tiešām neesam Latvijā. Bērķis īsajā sarunā noliedz Latvijas naftas tranzīta pārdošanu, bet runa ir par naftas tranzītam piedarošajām Ventspils naftas akcijām, par ko viņš nerunāja. Vēlāk uz zvaniem uzņēmējs neatbildēja. Telefonu necēla arī Lembergs. Pirms gada Rīgas fonda biržas un Prudentī pētījumā Ventspils naftas vērtība tika lēsta vairāk nekā 600 miljonu eiro vērtībā. Tas nozīmē, ka gandrīz pusei akciju teorētiski būtu jāmaksā vairākus simtus miljonu. Meroni de facto sacīja, ka kompetentā iestāde ir informēta par darījuma galvenajiem punktiem. Viņš gan neprecizēja vai runā par tiesu vai prokuratūru. Kā noprotams, ir arī uzdots jautājums par atļaujas nepieciešamību. Gaidīsim prokuratūras viedokli, kādu ietekmi šis darījums atstās uz Lembergam izvirzītajām apsūdzībām. Un piebildīšu, ka šovakar darījumu apstiprināja arī iesaistītie uzņēmumi.